Ekonomikas izrāviens ir vadmatīvs, zem kura ietilpināts vairāk nekā 50 lapus Latvijas nacionālā attīstības plānā, kas šonedēļ nodot sabiedrības apspriešanai. Šajā dokumentā liela daļa mērķi virzīta, lai Latvijā radītu labvēlīgu vidi uzņēmējdarbībai un investīciju piesaistei. Pašlaik Latvijā ir daudz uzņēmumu, ko pieņems uzskatīt par savējiem, bet patiesībā tie pieder citu valstu uzņēmējiem. Bet tie, kas pieder vietējiem, bieži reģistrēti citās valstīs. Pastiprināt uzmanību pēdējos gados pievērst piena nozares uzņēmumu īpašnieku struktūrai, jo vairāk lieli Latvijā dibināti piena uzņēmumi nonākuši Krievijas uzņēmēju rokās. Bet arī citi par savējiem uzskatīti peļņu dod ārzemniekiem. Tema turpina Liena Barisa. Tam, kuri uzņēmumi ir Latvijas un kuri ārvalstu, daudzi nepievērš nekādu uzmanību. Taču citiem patriotiski jūtu dēļ ir svarīgi, kas ir kas. Cilvēkiem ielās lūdzām nosaukt tos uzņēmumus, kuri viņuprāt ir vietējie. Piena kombināts, Bauskas tās gaļa, Gaudzes gaļas kombinācija, kosmītas, Laima šokolāde. Laima, Skrīvers saldumi un Rīgas piena kombinācija. Lido, Emiram. Ir tāds viens. Un Intelitors. Mums ir Rīgas piena kombinācija. Rūjana ir. Trešo nezinu. Kuram ir īpašnieki ir Latvijā? Jā. Vai, es tiešām varat arī nezināt. Es nezinu. Piemēram, CSLs. Bet es nezinu, vai tas ir tā kā. Tad Madera, kas ir varētu būt. Un Audim ražotājs Rita. Piensaimnieks, gaļas kombinācija. Kas tur vēl būtu? Nezinu, kas vēl. Šī aptauja parāda, ka vismaz daļa uzņēmumu, kas cilvēku apziņā iesakņojušies kā vietējie, vismaz pēc reģistrācijas valsts īsti tādi nav. Bursoft dati liecina, ka piemēram akciju sabiedrībai Laima vairāk nekā 75% akciju turētājs ir kāds Maltā reģistrēts uzņēmums. Pārējās akcijas reģistrētas uz Staburadzes vārda, taču kad paskatās, kam pieder pati Staburadze, tad atklājas, ka 100% tam pašam Maltas uzņēmumam. Rīgas piensaimnieki īpašnieks savukārt ir kāds Kaimanu salu uzņēmums. Vietējiem cepumu ražotājiem Sijā Haduks savukārt juridiskie īpašnieki ir Kiprā. Rīgas miesnieki īpašnieks meklējams Igaunijā, Rīgas dzirnavniekam Zviedrijā. Šajā valstī atrodami arī Aldera un Spilvas īpašnieki. Cēsu olam Somijā, Latvijas balzumam Nīderlandē, savukārt pārtikas uzņēmums Puratos Food jeb agrākā pūre piedara Beļģijā reģistrētam uzņēmumam. Un tādu piemēru ir vēl. Ārvalstīs reģistrētie uzņēmumi ir gan reāli citzemju investori, gan tā saucamās pastkastīšu firmas. Aiz tām savukārt var stāvēt gan Latvijas, gan citu valstu uzņēmēji. Lai kāds arī būtu katrs individuālais gadījums, skaidrs ir viens. Tādu uzņēmumu, ko 100% varētu saukt par Latvijas, kļūst aizvien mazāk. Salduma ražotāja Laima valdes priekšsēdētājs Rolands Gulbis skaidro, tā ir likumsakarīga uzņēmumu vēlme samazināt izmaksas. Latvija ne ar ko nav īpaša un tā notiek visā pasaulē. Un daudzas valstis ar citām konkurē, kā reiz ar savu nodokļu politiku. Nu, kaut kādā mirklī, nu, mums tas bija kaut kāds 9. 8. Gads vispār Latvijā. Ja. Tā tiksim, nodokļa auga, tā vide kļuva arvien nelabvēlīgāka. Un attieksmi no valsts, nu, kāda bija tāda bija, un tad arī iestājas mirklis, kad saka, virkne uzņēmēja, nu, saka, nu, atmeta roku un pieregistrējās ārpus. Un tas nevarētu teikt, ka ir zemu nodokļu, bez nodokļu vai kaut kādas spēlēkās zonas. Nē, mēs zinām, virkne transporta uzņēmumu ir reģistrējušies Lietuvā, Igaunijā, jo tur ir mazāks šīs visas CSDD un pārējie tie ceļu nodokļi un tā tālāk. Gulbis turklāt piebilst, nesot jau arī tā, kā Latvija zaudē būtisku nodokļu daļu. Ja tas ir uzņēmums, kas praktiski darbojas mūsu valstī, ražošana darba vietas darba spēka nodoklis, tas tāpat nonāk Latvijas budžetā. Tiesie tiktu padarīta pievilcīgāka nodokļu politika kopumā, iespējams būtu uzņēmumi, kas pieregistrētos atpakaļ Latvijā. Vai tas notiktu ar Laimu un NP Foods, kurā tā ietilpst, gan būtu pārdroši teikt. Arī mūsu gadījumā ir tā, ka tas koncerns viņš ir mazliet plašāks un šis būtu tā kā tas trešais iemes, kuras nenosauc. Tad, kad ir tāda jau nu, startautiska darbība, tad skatās īpašnieku uz grupu kopumā un izvēlās valsti, kas visai grupai kopumā ir izdevīgāk. Nevis, teiksim, vienai sadaļai, kas ir, teiksim, NP Foods, ja, ir vēl tur virkni citu darbības virzienu. Ja. Un šeit varbūt kaut kāda samazināšana nodokļu viņai jābūt tik pietiekošai, lai viss koncerns, viss uzņēmuma grupa pārreģistrētos, jā, teiksim, nevis tur viens vai otrs.
Ekonomikas ministrijā vērtē, ka kopumā situācija neesot citādāka kā jebkur citur. Tādēļ runāt par šobrīd nelabvēlīgu nodokļu vidu un tādēļ nepieciešamajiem uzlabojumiem neesot pamata. Ministrijas valsts sekretārs gan atzīst, ka negatīvi vērtējami tie gadījumi, kad ārzonas izmanto, lai slēptu patiesos īpašniekus. Tas konkurence padara necaurspīdīgāku, taču valdība strādājot, lai šādus gadījumus labāk kontrolētu, kaut vai liekot norādīt patiesā labumu guvējus ārzonas kompānijām. Saskaņā ar uzņēmuma reģistra datiem šobrīd tos uzrādījuši 73 uzņēmumi. Pateikt, ka tas kopumā izbeigsies, nu, diemžēl nevar atbilstoši vispār pieņemtai starptautiskai praksei. Nodokļu likumdošana ir katras valsts suverēna tiesība, un, ja piemēram, Kaimanu salas vai Liberija vai kāda cita valsts izdomā, ka pie viņas varēs izvietoties par ārzonu, nu, mēs aizliegt to nevaram. Tāpat esot ar ārvalstu investoriem, turklāt tos Latvijā drīzāk gaida, jo papildus naudu ieplūst mūsu valsts ekonomikā un cilvēkiem ir darba vietas. Taču ministrijā arī atzīst, ir jādomā, kā šos procesus kontrolēt, jo vēl nesenie piemēri ar Kraibanku liecina, ka ne vienmēr ārvalstu kapitāla nesēji ir ar godprātīgiem nolūkiem. Liena Bāris, Ingus Graudiņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.